Mēs ieklausīsimies vārdos no otrās Mūzes grāmatas. Un Mūzes teica, parādi jau man savu godību. Viņš atbildēja, es likšu, lai viss mans labums iet tava vaiga priekšā, un es saukšu vārdu kungs tavā priekšā. Es būšu žēlsirdīgs par tiem, pret kuriem būšu žēlsirdīgs, un es apžēlošos par tiem, par kuriem apžēlošos. Un viņš teica, tev neredzēt manu vaigu, jo neviens cilvēks neredzēs mani pavikdams dzīves. Un kungs teica, redzi, vieta man blakus, nostājies uz tās klīns. Kad mana godība ies garām, es likšu tevi tās klīns plaisā un aizsekšu tevi ar roku, kamēr būšu pagājis garām. Es noņemšu savu roku, un tu redzēsi mani no mugurpuses, bet mans vaigs nebūs redzams. Tie ir svēto rakstu vārdi. Bieži vien ir gadījies dzirdēt pārmetumus, ka mēs Lutera draudzē esam pārāk liberāli. Taču tas ir pārpratums, taisnotrāda. Mēs esam konservatīvi šī vārda patiesajā nozīmē. Proti, saglabājam to, ko ir vērts saglabāt, evaņģēliju pārveidojošo būtību, un neļaujam mazsvarīgajam tam stāties ceļā. Viens no ļoti izšķirošiem Jēzus dzīves un mācības pavadieniem ir viņa spēja izbrīvēt vietu jaunajam, labprātīgi atsakoties no vecā. Oficiālās reliģijas ikdienā šādi gadījumi vienmēr izraisa pretreakciju, tāpēc, ka tās gandrīz nekad labprātīgi nevēlas mainīt spēles noteikumus. Taču Jēzum, kurš mainīja spēles noteikumus, un par to, kā tas notika un ko tas izraisīja arī vēstī evaņģēliju, Jēzum piemita drosme un tauredzība nodalīt mūžīgo patiesību no iluzorām, pārējošām, tikai kultūrā vien iedibinātām un pat destruktīvām puspatiesībām. Jēzus teica, ka tieši tādiem ir jābūt debesu valstības mācītājiem, līdzinoties nama saimniekiem, kas dod no savas dārgumu krātuves gan jauno, gan veco. Savukārt Jānis Kristītājs nosauca Jēzu par vētekli, kas sadala graudus no pelavām pašas reliģijas iekšpusē, nevis akli pieņem, ka viss reliģijas iekšēnē ir graudi un ārpus tās pelavas. Jēzus neļāva vecajam aizķērsot ceļu jaunajam un reizē arī atklāja vecā patieso nozīmi. Paradoksāli, ka šo patieso nozīmi, mūsu sākotnējo ticību, mēs saņemam no tā, ko saucam par baznīcu, kā institūciju. Un paradoksāli, ka mums ir jābūt pietiekami lielai pazemībai un vienprātībai saprast, ka visa patiesība nekad nevar piederēt vienam cilvēkam vai kādai grupai. Un tieši tāpēc tās lielās institūcijas, tās lielās baznīcas ir tās, kuras patiesību dara pieejam visiem. Un pat ja no tā visa, kā mēs uzņemam un piedzīvojam baznīcu, saņemam tikai mazu patiesības graudiņu, ar to pietiek, vai mums piederētu visa žēlstība. Būt konservatīvam ir saglabāt to, ko ir vērts saglabāt, un neļaut mazsvarīgajam stāties tam ceļā. Šī iemesla dēļ ierastās kārtības aizstāvjiem Jēzus un daudzi citi viņa mācekļi sāk likties ļoti progresīvi, radikāli un pat bīstami. Un Bībelē tas nav nekas neparasts, un ir vērojams, sākot ar Abrahāmu, un Mūzu, un Jeremiju, un Ījābu, Jānu Kristītāju, Mariju un Jāzepu. Jo katrs, kurš patiesi grib redzēt un saprast, reiz nonāk pie tiem pašiem vārdiem, kurus sacīja Jēzus, jūs esat dzirdējuši, bet es jums saku. Tiem, kas uz pasauli raugas pa vecam un kam primāri rūp drošība, Kristus noslēpums vienmēr šķiet bīstams un jauns un ķecerīgs un droši paliek droši labāk sadedzināms.
Tāpēc to reti var atrast baznīcas birokrātijas gaiteņos vai neskaitām aktu vākos. Šo noslēpumu var atrast tikai dodoties to meklēt. Nevis kādos centros, bet kā to skaisti saka Ričards Rors iekšienas perifērijā. Tur, kur nekas nav jāpierāda vai jāizstāv vai jākomentē, tur, kur pavarās daudz vairāk iespēju gūt jaunu un godīgu pieredzi un atrast savu īsto centru. Tas ir tas ironiskais, ka vai atrastu centru, tev ir jādodās uz perifēriju. Tāpēc varbūt ir labi apzināties sevi esam perifērijā. Esam kaut kur zemāk vai tālāk, kaut kur tur, kur iespējams dzīvot nepieķeroties ārišķīgajam un necenšoties aizsargāt virspusējo, bet iedziļinoties savas dvēseles un pieredzes centrā. Pašā vieta būtībā. Atrast savu īsto centru. Tādēļ nav jādodas kaut kur geogrāfiski prom, vai jāapmetās kādā nomalē, vai jādodas uz mežu. Viena no šādām perifērijām ir atrodama tepat dzīves ikdienas vidū, un tās vārds ir klusums. Sēdēt klusā lūkšanā, koncentrējoties uz elpu, ļaujot domāšanas procesiem apstāties, nepieķeroties visiem mūsu iekšējiem tēliem, līdz visbeidzot iestājas pilnīgs klusums, nebūt nav kaut kas vienkārši un viegls. Avils Terēze, spāņu klostera māsa un 16. Gadsimta mistiķi, rakstīja par ceļu iekšpusē un izmantoja pils metaforu. Katrā no mums atrodas iekšējā pils, kuras pašā centrā mājo Dievs. Ik viens, kurš sāk klusumā lūgt, sper solu pils iekšienē, taču tikai Dievs pats var ņemt tevi pie rokas un vadīt sev tuvāk. Paši uz priekšu mēs netiekam. Nav nekāds noslēpums, ka mūsdienās pēc mistiskas pieredzes, pēc iekšējas pieredzes ilgojas daudzi un ne jau tikai baznīcā. Varbūt tā ir zīme tam, ka cilvēki šajā krīžu pārņemtajā, nepārskatāmajā un neprognozējamajā pasaulē tomēr ilgojas turēties pie mūžīgā un sajust bezgalības pieskārienu. Diemžēl daudz to meklē un neatrod ierastās baznīcas vidē, kur sastop tās pašas krīzes, nepārskatāmību un neprognozējamību tikai nedaudz citā izpildījumā. Taču cilvēka dvēseli nevar apstādināt, tā ilgojas pēc būtības, tā ilgojas pēc šīs mistiskās iekšējās pieredzes, arī baznīcā, arī te. Kas tad ir mistiķis? Šajā vārdā var atrast kādu grieķu valodas sakni, kas nozīmē aizvērtas acis, ausis un arī muti. Tātad runa ir par to, kas notiek nevis ārpusē, bet iekšpusē. Daži to sauc par ilgām pēc Dieva, citi par tuvību ar Dievu. Daudzus cilvēkus šīs ilgas noved pie apzinātas klusuma praktizēšanas, taču tas noteikti nav vienīgais ceļš, kā iegūt šo pieredzi. Varbūt daudz cilvēku ir mistiķi, paši nemaz to neapzinādamies. Ir tāda brīža, kur gandrīz vai katrs cilvēks ir sevi pieķēris sēžam vai stāvam klusumā. Kas notiek šādos brīžos? Mēs lūdzamies, atpūšamies, pārdomājam, kas zina. Bet no šiem brīžiem staro liels miers. Un šādu pieredžu dēļ daudz ir pārliecināti, ka mēs visi esam mistiķi. Katrs cilvēks tāds ir. Piemēram, teologs Fulberts Stefenskis to saredz kā cilvēka dzīves uzdevumu. Cilvēka dzīves uzdevums nav vienkārši izdzīvot vai eksistēt. Mums katram ir jānonāk tuvāk patiesībai, jāpiedzīvo labais, skaistais, patiesais, dievišķais, jāierauga Dieva godība. Par to runā šodien dzirdētais teksts no otrās Mozes grāmatas. Ļauj man redzēt tavu godību, vēlējās Mozus. Tās bija viņa ilgas, viņa iekšējā prasība. Un Dievs neatstāja Mozu vienu ar šīm viņa ilgām un vēlēšanos. Kad vasu šo tekstu, mani aizskar, cik ļoti maigi, mīlestības pilni Dievs ar Mozu apietas.
Viņš pats ņem Mozu pie rokas, ved viņu kādā drošā vietā, tur savu roku pār viņu sargādams. Jo redzēt Dieva godību, tas priekš cilvēka var būt daudz par daudz. Un tā Dieva rokas pasargāts Mozus tomēr jūt, ka Dievs viņam paiet garām. Un tad Mozus var tomēr skatīt Dievu no mugurpuses. Dievs Mozu sargā divajādi. Viņš ierobežo tā vēlēšanās un ilgas. Viņš nospraužu robežu tam, ko Mozus grib. Un tajā pat vaikā viņš šīs ilgas tomēr piepilda, taču citādāk nekā Mozus to pats lūdz. Un manuprāt, tieskanās tā tēma, ka katrām ilgām, katrai vēlmei, ir potenciāls mūsu iznīcināt. Ja mūsu vēlmes un ilgas kļūst pārāk uzmācīgas un dominējošas, tās pazaudē savu mūsu stiprinošo spēku un atvērtību nākotnē. Tad ilgas kļūst par atkarību un mūsu vēlmes sāk diriģēt mūsu dzīves. Vai tās ir ilgas pēc Dieva vai pēc tavas otrās puses, vai pēc bērna, vai pēc ārzemju ceļojuma, mēs jūtam, ka tad, kad šīs ilgas, šīs vēlmes tiek pilnībā piepildītas, mēs atopamies, ka joprojām kaut kā ļoti būtiski trūkst. Mūsu ilgās un vēlmēs ir kaut kas pretrunīgs. Un tas ir tas paradoks, ka mēs vēlamies tās piepildīt, un tad, kad tās piepildās, mēs sākam ilgoties pēc ilgām. Mēs sākam ilgoties pēc dzīves, kur mēs ilgojamies. Jo katras ilgas norāda uz kaut ko lielāku, nekā tikai, kas ir to piepildījums. Redzēt Dieva godību. To vēlamies arī mēs. Klusums un meditācija arī ir telpas. Tikai telpas, kurās šīs ilgas ir jo īpaši sajūtams. Tāpat kā ierastais dievkalpojums vai citi brīži te baznīcā, kas ir augstāk par mūsu saprašanu, kas ir tādā ziņā nesaprotami, bet ir nevis pirms mūsu saprašanas, bet pāri tai. Redzēja Dievu godību. Taču Dieva klātbūtnes pieredzēja nepastāv kādas noteiktas stundas, vai kāda strikta lūkšana vai dievkalpojuma laika, ka tur nu tā Dieva klātbūtne parādīsies. Bet Dievs ir visās lietās, ne tikai tajās, kuras mēs īpaši viņam izveidojam vai izbrīvējam. Un tomēr varbūt šajos klusuma brīžos, varbūt šajos dievkalpojumos, kādos citās norisēs baznīcā, mēs varam šīs ilgas sevī sajust labāk. Zīmīgi, ka rietumu pasaulē, arī pie mums, ilgas pēc Dieva klātbūtnes pieredzes, jo īpaši atklājas taisni protestantu baznīcās, luterāņu baznīcās arī. Nu, varbūt tāpēc, ka tur, kur ilgus gadsimtus centrā ir bijis vārds, kādā brīdī mēs apjaušam, ka arī vārdiem ir savas robežas. Visu nevar izskaidrot, izstāstīt prediķī, lekcijās. Kādreiz ir nepieciešams tas, kas sākas, kad vārdi apkvust. Jo īpaši tagad, mūsu laikā, kad vārdi sāk zaudēt savu nozīmi. Tas, ko mēs varam novērot laikmetā, kuru daudzi sauc par pēcpatiesības laikmetu, daudziem cilvēkiem vārdi vairs nav galvenais patiesības noteikšanas instruments. Ticami vai neticami kļūst nevis vārdi, bet pats cilvēks. Ja es pieredzu šo cilvēku kā ticamu, vārdi kļūst otršķirīgi. Protams, kāpēc viens cilvēks izskatās ticams, bet otrs neticams, ir pavisam cits jautājums. Taču arī tas mums ir jāapjauš, ka laikmetu rada ne jau Trumps vai Putins, bet kaut kas lielāks pat par visaugstāk sevi pacēlušajiem cilvēkiem.
Runa ir par garu. Par daudzus cilvēkus vienojošu garu, kas rodas pamazām ar laiku, veidojas, pieaug. Un tad piepieši šis gars kļūst tik ļoti redzams, kādos vai kādā. Un tad tie kļūst par instrumentiem, uz kuriem šis gars sāk izspēlēt savu melodiju. Gan tāds gars, gan citāds. Taču arī Dieva klātbūtnē ir savs gars. Pieredze, kas ir aiz vārdiem, ir arī Dieva klātbūtnes pieredze. Un varbūt tad, kad vārdu ir tik daudz, un vārdu nozīme tiek devalvēta, ka faktiem arī vairs nav nozīmes, jo vienmēr pastāv alternatīvie fakti. Rodas vajadzība pēc kaut kā par to visu lielāka. Cits starpā tieši tā atrašana, tieši tā piedzīvošana, kas ir iemiesotais vārds, pieredzes vārds, dzīvā mīlestība, arī varbūt ļauj kādreiz mums atkal sakārtot pareizā secībā un nozīmē faktus un vārdus. Tieši tāpēc kristietībai iespējams ir tik liela nozīme mūsu laikmetā. Ja vien tā nepazaudē saiti ar iemiesoto vārdu, ar Jēzus mīlestības pilno cilvēciskuma patiesību. Jo atceramies, ka Jēzus dzīve arī taču notika laikā, kad vārdi par Dievu tika izmantoti, lai cilvēku šķeltu, sadalītu pa plauktiņiem. Ar šo vārdu palīdzību Dievs tika izspēlēts pret citiem noteiktas grupas interešu vārdā. Iemiesotais vārds Jēzus. Viņš atjaunoja vārdu nozīmi. Ar savu personu, ar savu raksturu, ar savu būtību, ar savu dzīvi, ciešanām un nāvi, viņš atjaunoja, atgrieza atpakaļ cilvēku sirdis pie Dieva, kāds tas ir. Labs, žēlsirdīgs, mīlošs, piedodošs, iekļaujošs, Dievs visiem kopā un katram atsevišķi. Taču pievērsīsimies vēl vienai tēmai. Un tā ir saistīta ar šogad svinamo reformācijas lielo jubileju, kas ir ne tikai atcerēšanās par to, kas notika 16. Gadsimtā, bet gan arī refleksija par to, kāda veida reformācija notiek šodien, kādas jaunas konfesijas pēdiņās veidojas šodien. Nu, piemēram, vai nu pat svinējām kristiešu vienotības nedēļu. Nu, piemēram, vai kopība un sadraudzība, kura gadu garumā, desmitu gadu garumā ir veidojusies starp Tornikaunu un Āgenskaunu, luterāņu, baptistu un katoļu draudzēm, vai šī kopība neuzrāda kādu ietvaru, kas, protams, lielā mērā ir veidojies nevis konfesiju, bet to konkrēto cilvēku dēļ, kuri ir mācītāji šajās draudzēs, bet vai šī kopība neuzrāda kādu ietvaru, kurā sadarbība, līdzgaitniecība, diskusija, savstarpējā cieņa ir ne tikai iespējamas, bet tās grib un tiecās notikt un paplašināties un padziļināties. Vai varētu tā būt, ka pāri un šķērsām patreizējam konfesijas sadalījumam ar laiku veidosies kādas jaunas robežu līnijas? Kādas jaunas kopības, kas balstīsies ne tik daudz uz savu līdšanējo konfesionālo piederību, bet uz citām vērtībām, ieskatiem, teoloģiskām un pasaules izjūtas pārliecībām. Atcerēsimies, ka mūsu tā saucamais ticības tēvs Mārtiņš Luters dzīvoja laikmetā, kas bija viduslaiku misticisma ideju caurausts. Viņš zināja viduslaiku mistiķus un viņu pārliecību, ka praktizējot garīgas prakses ir iespējams piedzīvot vienotību ar Dievu. Luters arī neizvairās šo pieredzi meklēt arī pats. Viņš meditē, skaita rožu kroni, līdz spēka izsīkumam un hroniskam miega badam dzied psalmus. Viņš to dara pārliecībā, ka tas palīdzēs viņam nonākt vienotībā ar Dievu. Tā ir viņa galvenā rūpe kļūt Dieva pieņemtam un attaisnotam. Viņš sevi izdzen
un, ja tā var teikt, mokās ar šīm garīgajām praksēm, kā vien spēj, taču viņa bailes neatlaižas. Un tikai tad, kad viņš saskaras ar kāda mūka, nelielu un 100 gadus vecu rakstu, kurā ir aprakstīta kāda mistiska pieredze, Luterā kaut kas mainās. Viņš publicē kādu savu rakstu par to ar nosaukumu Vācu teoloģiju, kurā viņš runā par to, kā cilvēks var kļūt atkal pilnīgs, brīvs no grēka un pilnībā dievišķots. Lutera prāt, tas notiek caur Jēzu. Dievs kļūst cilvēks, vai mēs kļūtu dievišķi. Un to aptverot, Luteram kļuva labāk. Nevis kā man jāsasniedz Dievs, bet gan, ka Dievs jau ir sasniedzis mani. Mēs nezinām, vai un kā šis notikums, šis raksts ietekmē viņa tālākos ceļus. Bet mēs redzam, ka Luters tāpat kā mistiķi atbildi meklē nevis teorijā, bet gan konkrētā garīgā pieredzē, izdzīvotā ticībā. Kā vēlāk Luters skarbi formulēja, viņš teica, ka par teologu kļūst caur dzīvi, miršanu, un caur to, ka tevi novāda, izdzen un apsūdz, nevis caur ieskatiem, lasīšanu un spekulatīvām idejām. Un tādā veidā katrs kristietis ir un tam ir jābūt par teologu. Nevis tikai tie ir teologi, kas ir kāda augstāka instanču, iezīmēt un apstiprināt. Tā arī ir tā vispārējā priesterība, nevis tikai tas, ka mēs katru zināmos apstākļos drīkstam kristīt, kā priesteri, bet arī tas un daudzkārt vairāk, ka mēs visi esam teologi, ka mēs saprotam, ka mūsu ticība balstās izpratnē par Jēzu. Un Luters mistiskajā pieredzē atrod to, kas vēlāk arī veidos viņa mācības kodolu, atteikšanos no paša centieniem, un stāvēšana pretī prasībai un spiedienam pēc reliģiskiem sasniegumiem. Ticība viņam ir Dieva darbs, tā ir apklusšana Dieva priekšā, atvērtība, saņemšana, atvēršanās. Un to apzinoties iespējams arī šim bieži reformācijas sakarā dzirdētajam vārdam Dieva taisnība rodas pavisam jauns skanējums. Dievs neprasa no mums būt tādiem kā viņš. Viņš dāvina caur Jēzu mums iespēju būt tādiem kā viņš. Un tas mums atbrīvo no tām dvēseles mokām, ka mēs neesam Dievam pietiekam labi. Mēs esam. Luters ir Bībeles mistiķis. Kaut kāds Dievs kaut kur viņam ir nepazīstams. Tā ir tīra abstrakcija. Gan viņš, gan mēs pazīstam tikai vienu Dievu, Jēzu Kristu krustā sisto, viņa dzīvi. Un dvēseles mieru mēs iegūstam uzvūkojot, ieklausoties, pieredzot Kristu. Viņu uzvūkojot, viņu saprotot, viņu sadzirdot, viņā iedzeļinoties. Un man šķiet, ka lūk, tas ir tas, kas patiešām dod mieru. Un zinām atskaits punktu arī šodien sabangotajā pasaulē, kad mums piespiež šaubīties, gan arī izvai par visu. Un tur ir ļoti liela patiesība, ka cilvēks pats nevar kļūt vienots ar Dievu. Vai kļūt kā Dievs, vai uzmesties par Dievu. No arī tad, ja viņš tiktu klāt pie visiem pasaules mikrofoniem un pārņemt savā varā visus medijas. Dievs ir vienots ar cilvēku. Iniciatīva atrodas Dieva rokās. Un tāpēc var tā notikt pašam cilvēkam to nemaz neapzinoties, ka mēs uz viņu skatāmies un piepieši mums ir pilnīgi skaidrs, Dievs ir šajā cilvēkā. Vai arī otrādi. Piepieši mēs atskārstam, ka vai ko šis cilvēks runāt, vai ko viņš piesaukt, vai uz ko viņš atsauktos. Nu nav. Nu vienkārši nav. Un to mēs paši nevaram nec pie sevis, nec citiem mākslīgi, nec radīt, nec nojaukt. Luters arī bija ļoti kritisks mistiķis. Vēlāk viņš skaidri norobežojās no daža laba misticisma izpausmas veida.
Tas viņu noveda pie lielas izskaidrošanās ar viņu iepriekšējiem cīņu biedriem, kur kādā brīdī salika pavisam cits akcents. Piemēram, nozīmīgāko savu pretinieku reformācijas kustības iekšpusē Tomas Minceru Luters ironiski sauc par debesu pravietu un jūsmotāju. Un ar to Luters saprata tādu veidu reliģiozitāti, kur mūsu iekšējā pieredze, mūsu kaut kādas personīgās atklāsmes, kaut kādas iekšējas izjūtas kļūst svarīgāks nekā Bībelē atrodamais Dieva vārds. Neparastā veidā līdzīgas izskaidrošanās liecinē, ka esam mēs šodien, atkal pieminot šo pēcpatiesības domāšanu. Jo redziet, pēcpatiesības cilvēki, viņi vadās pēc moto, man ir tiesības uz savu viedokli un uz saviem faktiem. Man nevajag saņemt ziņas no citiem. Man pašiem ir savu faktu, es pats zinu. Iedomājieties, cik patiesībā absurds ir tas jēdziens, ko tagad lieto ar vien vairāk un vairāk alternatīvie fakti. Cik ir 2x2? 4. Nē, tā nav. Man ir alternatīvu faktu par šo tēmu. Un tas ir absurds. Beigu beigās mēs nokļūstam tādā pašā realitātē, pret kuru savulaik nostājās Luters. Katram ir sava iekšēja pieredze, katram ir sava fakti, kas ir augstāk par visiem ārējiem un objektīviem faktiem. Arī, ka kāds apgalvo, ka zeme ir apaļa, mēs varam sacīt, nē, mana izjūta, mana iekšēja pieredze, mana personiska atklāsme saka, ka nav apaļa viss. Tā ir kā disks. Un redziet, internetā ļoti daudz viedokļu un pat mājaslapas izveidotas, kas apgalvo tieši to pašu. Zeme ir disks. Un tāpēc mēs tūlīt dibināsim partiju vai kustību vai sudināt šo patiesību visai radībai. Modernais jūsmotāju gars. Gars, kurš iekšēji pieredz savus faktus, stād augstāk par kaut ko, kas ir objektīvs un ārējs. Neprastā kārtā nekas jauns. Patiesībā kaut kas atzīmes kā fēniks no pelniem pēc 500 gadiem. Lutera nostāja bija ļoti tieši. Iekšējā pieredze dzims no ārējas pieredzes. Vispirms ir fakti, un pēc tam ir interpretācija. Bet fakti paliek, tie ir. Nav iespējama autentiski iekšēja pieredze, kas ir pretrunā ar Dievu vārdu patiesību, kas atklājusies Jēzu. Un viss iekšējās pieredzes ir jāpārbauda pēc Jēzus. Tikai tad šīs pieredzes ir būtisks. Tikai tad tās nav pelavas un tukšu vēja pūsums. Un tāpēc jau īpaši mūsu laikmetā tik izšķiroši svarīgi ir būt zinošam un domājošam, kritiski domājošam, un tāpēc arī spējīgam atklāt un atmaskot mūsdienu jūsmotāju radītos tekstus un viedokļus. Mūzus teica, rādi man savu godību. Vai mūsos katrā šīs ilgas ir tik skaidras un tiešas, es nezinu. Varbūt tās ir ilgas pēc kaut kā cita, pēc kaut kā augstāka par mums pašiem. Taču katras ilgas mērķē uz Dievu, arī ilgas pēc patiesības. Katras ilgas meklē saiti ar visu esības pamatu Dievu. Tāpēc meklēsim savā dzīvē Dieva pēdas. Tās pēdas, kas ved mūs uz debesīm. Būsim vērīgi iepratī tiem dzīves mazajiem brīžiem, kuros mēs piedzīvojam laimi, pilnību, vienotību ar Dievu. Un tādā veidā mēs trenēsim savu uztveri, savas antenas iepratī tam, kur un kā Dievs šajā pasaulē ir klātesošs. Un visbiežāk jau no mugurpuses. Visbiežāk tikai mēs redzēsim rezultātu. Mēs redzēsim augļus, kur viņa gars izpaužas. Un arī to, kur viņa garu noliedz, izsmej, sagroza, manipulē, privatizē. Tad mēs to arvien vairāk un skaidrāk redzēsim. Mūzes teica, rāda man savu godību. Varbūt tās tagad ir ilgas pēc patiesības. Tās ir ilgas pēc kaut kā īsta, pēc autentiska. Pēc tā, ko nevar vienkārši novikt malā un noliekt. Jo redzēt tādā pēcpatiesības pasaulē, tieši patiesība kļūst par vissvarīgāko instrumentu, ar ko rīkoties un pie kuras turēties. Un varbūt arī pie tās var nonākt
tikai klusumā un mierā. Kad vispārējais ir nostājies, kad vispārējais vai nu vēl nav atnācis, vai ir jau tālu prom.